Re, viss ēters ir te! Ogres zilajos kalnos aizvadīta jau otrā spēle Strēlnieki. Pagājušajā gadā tā bija veltīta vēstures notikumiem, bet šoreiz skola jaunieši apguva izdzīvošanas prasmes neikdienišķās situācijās. Piemēram, orientēšanos dabā, ugunskura kurināšana un pirmās palīdzības sniegšana. Turpina TV Spektrs. Pirmā pasaules kara laikā un vēlāk arī brīvības cīņās strēlniekiem meži bija gan patvērums, gan iespēja pārsteigt pretiniekus, bet mūsdienās, kad cilvēki vairs īsti neprot dabas norādes izmantot, meži var kļūt arī par īstām lamatām. Vai tu spētu orientēties mežā, vai tu spētu orientēties, atrast zinātu, kā, ko darīt? Nu, īsti nezinu, bet nu... Bet vajadzētu zināt? Vajadzētu, jā. Skolā nemāc? Nē. Spēles vadītājs jaunieši sagaida 30 metru augstā zilo kalnu skatu turņa virsotnē. Tam seko krietni grūtāki uzdevumi. Alpinismu pasniedzēja vadībā jāuzkāpja augstā priedē, jāatrod karte un nolaižoties lejā, tāpēc atmiņas jāuzzīmē. Skolēniem rāda arī, kā sniegt pirmo palīdzību, kas jāņem līdz dodoties mežā un kā saglabāt optimismu un spēju nepadoties. Var noderēt kaut kur ikdienā? Jā, tāpēc, kad mēs ar ģimeni daudz kur ceļojam. Mēs varētu arī pastāstīt saviem klases biedriem. Es ļoti interesējos par šīm lietām, kā vispār kā parūpēties par sevi, par citiem dažādās, nu, neoriģinālās situācijās. Ir bijuši gadījumi, kad iet pa ielu un vienkārši redz, kāds nokrīt. Un tad tev uzreiz ir vēlme, protams, sniegt pirmo palīdzību un tā, bet, nu, ja tu īsti nezini, piemēram, kā to darīt, nu, tas nav īpaši pozitīvi. Spēles Strēlnieki kopā ar sadarbības partneriem organizē kultūras mantojuma centrs Tīnoža Muiža un tās galvenais uzdevums pēc iespējas vairāk skolēniem sniegt zināšanas, kas var noderēt neikdienišķās situācijās. Un man liekas, šī te lieta ir tāda ļoti aktuāla mūsdienās, jo mūsdienās ir organizācijas skauti, jaunsargi, tur tiek tas viss mācīs, bet ko darīt ar tiem bērniem, kas šajās organizācijās nav? Pirmā spēle Strēlnieki, kas notika pagājušajā gadā, bija veltīta Latviešu Strēlnieku bataljonu izveides simtgadēji. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.